Mēs esam Rīga TV 24 preses klubā, un es esmu raidījuma vadītājs Aivis Ceriņš. Šeit mēs tiksimies katru darba dienas vakaru 5:00 un runāsim par to, par ko runā visi. Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji, jūs skatāties raidījumu preses klubs. Nu, ko šodien es maicināju ciemos aburošas dāmas, kā arī mūziķi. Tā ir dejotāja, deju studijas Leona pasniedzēja, arī pati dejotāja, Sarmīte Prūle. Kā arī aktrise, kā uzzināju aizkadrā, noskaidrojot tavu nodarbošanos, tu esi Laila Silzes Purmulietes teātra aktrise. Jā, arī zini. Jā. Tad nākamais redzījuma viesis šodien man ir Dendī modeļa aģentūras modele, tā ir Māra Kampernava. Sveiki. Kā tev patīst vēl kā big size modeli vai kā jūs sakat? Es vienmēr man tas amizants liekas. Es neesmu ne big size, ne full size, es esmu normal size. Normal size? Jā, tā kā normals sievietes izmēra modeli. Normals ir pat labākais. Jā. Jā, un šodien kā trešais viesis mums ir arī mūziķis Atis Auzāns. Ok. Čau, vai tu prieks redzēt tā kā preses klubā? Tieši tāpat. Šodien raidījumā runāsim pirmajā daļā par 1. aprīļa jokiem, ka 1. aprīlis ir pagājis, kā nu ir bijis, kā nu kurš ir izjokots. Kā arī runāsim par to, vai mūsu prezidentam būtu jāatkāpis, jo redz, kultūras cilvēki ir savākuši parakstus par to, ka iespējams prezidentam vajadzētu atkāpties. Tad sākam ar 1. aprīli. Izsens, ja 1. aprīlis mums bijis ir joku diena, kad viens otrs cenšas kaut kā izjokot vai kaut kā paķircināt. Kā jums šķiet, kā šos jokus atspoguļo medijos, teiksim, ieejot ziņu portālā no rīta, tu atver vaļā ziņas un tur ir biļetes tirgo lētāk, tu var aizlidot uz Ameriku par tik un tik pēkšņi mistiskas summas. Kā var ticēt tām ziņām tajā 1. aprīlī? Vai vispār nevajag lasīt un neticēt nekam? Es, piemēram, vispār nelasu, es pat nezināju, ka ir 1. aprīlis vakar. Ja vieni man kāds zvanīja par darbu, tas ir aprīļa joks vai pa īstam? Nē, viss bija pa īstam. Es vispār nejūtu 1. aprīli. Nu, es nelasu ziņas, es neskatos televizoru un man bija tāds, nu, normāla diena. Dators taču ir? Dators ir, bet es skatos tur seriālus. Es kaut kā tiešām vakar neko neskatījos. Man riebis, ja man izjoko. Man tieši paliek dusmīgi, jo es ticu naivi cilvēkiem. Un ja man joko, tad man vienmēr būs piekauto cilvēku. Es taču ticēju tev. Kā jums ir? Nē, ne, man ir galīgi tā, ka vienmēr es domāju, visu no rīta piecelšos kādu, paņemšu uz muļķi, bet nu, beigās sanāk tā, ka kāds paspēja izdarīt ātrāk, man tad ir škrobi, kad es to neizdarīju pirmā. Lai gribas kaut kā. Nu jā, nu īstenībā nē. It kā es tā neuzceros visādām tādām lietām, bet kaut ko sanāk. Nu, haķi arī šodien mani paņēma konkrēti, jā, uz muļķi. Man patika joks, man liekas, kaut kur vai TV ne tā bija, vai kaut kur. iPhones jaunais savienojumā ar bārdas dzenamo aparātu. Uzsprauš un var nodzēt bārdu. Un es tā domāju, ar iPhone? Jā, nu, tas, protams, bija aprīļa joks, bet patiesībā a, kāpēc neizdomāt šitādu lietu, nekad, kad, nu, lukturīts mums ir, diktofons mums ir, navigācijas mums ir, kāpēc nebārdas, ko iemais apprast. Tā, ka tas aprīļoks, tas varētu arī kādreiz arī dzīvēt. Īstenībā tā arī ir, arī zinu, tas izlasīt kaut ko tādu nereāli, jā, es noteikti noticēt. Tikai vienmēr jāizlasa 1. aprīlī, beigās jāizlasa, tad šis ir 1. aprīlī. A, nē, es arī varētu, varētu visu dienu nostaigāt un ticēt tam, un kādam pateikt, man pateikt. Tas bija fejts. Es tam pievērš uzmanību tikai tad, kad es Rīga radio dzirdēju, kad DJs teica, nu jā, bet pievērsiet uzmanību, tur apakšā ir rakstīts aprīļa joks, taču, jā, 1. aprīlis. Bet, ja runā par mūsu nākamo tematu Facebookā, kas varbūt nav ziņu portāls vai kā, viens draugs bija ierakstījis tieši, ka Andris Bēziņš ir miris ar sirdstriekumu. Un, jā, nē, tieši tāpēc es to saku, tas bija ierakstīts un es izlasu, nu skaidrs, ka tā nav taisnība, bet tajā visā kontekstā, kas pašreiz notiek, smējies vai raudi, un nu, tur ir tā robeža arī par tiem jokiem, vienmēr kāpēc es sadusmojos, jo tu nekad nezini, kāds ar joku, tu var īstenībā ļoti aizskārt cilvēku, kurš nu, nav to pelnījis. Īstenībā es domāju, tādām lietām pat nedrīkstēt jokot, nu, tas nav normāli, bet nu, kā tu joku pagriež, teiksim, mums latviešiem man šķiet, ka tas humors nav tik labi attīstīts, teiksim, jo pastāmies kaut kāds britus un amerikāņus, viņiem malnais humors ir pārpārēm, un viņi visi saprot, un viņi smējās. Viņiem tas šķiet smieklīgi, jā. Jā, jā. Viņu, viņi par to, mums cita mentalitāte. Viņi par to neafainojās, viņi par to normāli. A mums, mūsu latviešu mentalitāte ir tāda, ka nu, mēs to uztveram ļoti personīgi, un kā tā var, un kas un kā. Bet, nu, domāju, tas ir arī atkarīgs no cilvēka paškā tāda.
kā viņš to uztver. Nu, varbūt kāds pasmējās, varbūt kāds pasaka ārpats, kā tā var. Nu, diemžēl tā ir. Redz, par to tavu ticēšanu, es te gatavoties atradu tāds tops apkopots ar labākajiem izjaukošanas, masu izjaukošanas veidiem, kad ziņu aģentūras ir padevušas plašākā pasaulē, un šeit ir tāds BBC. Viņi izveidojuši sižetu par to, ka audzēja makaronus Šveicē. Vesels sižets, tur viss kā noteikti kā novāc. Tas gan nav bijis nesen, tas bija vairākas gadus atpakaļ. Un redz, un tad pēc tam ir cilvēki zvanījuši un jautājuši, nu kā tos makaronus var audzēt, kur viņi jāaudzē burkās vai podiņos, jā. Un skatītāji makaronus neaudzē, tos tā es no milts produktiem, vēl dažādi no olām un vēl viss kaut kādā ziniet, makaronus vēl neaudzē. Jā, un vēl viens, kas man ļoti iekrita acīs, arī kur cilvēki uzķērās ļoti. 76. Gadā arī BBC radio paziņojuši, ka Plutons aizies no Jupitera tālāk, līdz ar to radot spēcīgu gravitāciju, kas uz Zemes mazinās gravitāciju. Un cilvēki varēs palēkties un uzlikt 3 metru augstumā. Un redz, un tad arī bija cilvēki zvanījuši un teikuši, ka jā, viņiem tiešām licies, ka viņi var uzlikt augstāk. Un visu dienu nodzīvojuši ar to, ka... Amerikā bija? Tas bija Anglijā. Anglijā, jā. Anglijā. Amerikā, man liekas, šitais mierīgi varētu sastāstīt cilvēkiem, viņi tur tagad noticēt. Liekas, mūsdienās jebko var sastāstīt cilvēkiem. Un tas pat nav vairs stāsts par 1. aprīļu ļoti, tas īstenībā arī par presi, par medijiem, par visu, nu tiešām jebko. Un man arī, kopš mācījos teoloģijas fakultātē, mīļākais teiciens ir, tev ir jātic pilnīgi visam, bet tu nevar ticēt nekam. Nu tā, ka tikai tavs prāts ir tas, kurš pateiks, vai tas ir taisnība vai nav. Jo viens ticēs tam, otrs tam, un tad tā ir tikai tava paša atbildība, kam tu vēl tici. Bet kāpēc tikai 1. aprīlī pastāties, kamēr Ukrainā risinājās visi tie notikumi, patiesībā paskaties tos Krievijas raidījumus? Tur jau visu laiku bija joku raidījumi. Jā, tur jau, to humoru tiešām. Tur jau tāds humors gāja uz urā, ka tikai nemitās. Nu, tā kā... Sākot ar valstsvīriem, beidzot ar visiem pārējiem, kas tikai... Ceļši, kad Krievijas prezidents pateica, ka tas nav Krievijas karaspēks, ka tie ir paša aizsardzības... Tatāru spēka kaut kādi kaut bija. Kādi, jā, ka tur, nu, un viņš to saka visiem, visai pasaulē, viņš to saka, jo viņš to rāda arī tālāk, nejā tikai Krievijā. Tā ka, tur jau, man liekas, 1. aprīlis ir nonstopā. Katru dienu. Katru dienu. Man liekas, latviešiem pietrūkst, tā nav tā satīra. Mēs kaut kā tā kā tu teici, arī mēs apvainojamies, mēs iesūdzam tiesā, un es arī gribu piekaut, vai ne? Nu, tiesā var sūdzēt, cik laiku paņemts, kad pāris gadus paņemts. Bet tiem jokiem ir jābūt tomēr robežai kaut kādai, ja, nu, cilvēki dažreiz aiziet tādās fantāzijās, tādās, ka, nu, tiešām, kā tu teici iepriekš, ja, kad, nu, var kārtīgi kādu aizvainot, līdz pat asarām novest un depresijas, tad pateikšu. Protams. Ir jābūt, ir robeža, nu. Jā. Kur ir tā robeža starp jokiem, nu, tas... ne, un starp to, ko mums visu laiku pumpē iekšā mediji kā cilvēkiem? Jo es tiešām esmu aizrāvusies ar to seriālu House of Cards, kas ir amerikāņu seriāls par politikas visām iekšieniem un to, un tur tu brutāli redzi, kā visi izmanto medijus, machinācijā cilvēkiem un visu to, lai mānītu, lai pamēgtu savas lietas savā virzienā. Un principā joks vai ne joks, vai aprīlī vai ne aprīlī ar mums manipulē visu laiku. Un kur tad ir tā robeža? Nu tieši tā, bet kā tad mēs varam zināt, ka tiešām mēs nevarēsim palikties, ka tas Jupiters tur atdalīsies? It kā nevaram. Nevaram. Ja nu nākamajā dienā varam? Un tad, tas nebija joks. Jā, es jau zināju, ka tas nav joks. Redzi, es nezinu, kur ir tā robeža. Jā, es uzskatu, piemēram, tie jokri, tā paša bērziņa, kas bija, tas ir traģiski, īstenībā, tas nav normāli. Tik dziļi tas uztver, ka tas nav. Man kāds, teiksim, no maniem tuviniekiem pajokotos, ka man tur kaut kur kaut kas ir radinieks vai kas, nu, piemēram. Mm-hmm. Es to vairs, nu, ja beigās uzrunāt, ka tas ir joks, es domāju, ka viņam smagi klātos pēc tam. Tas bija brīdinājums tāds radinieks. Tas bija brīdinājums, jā. Mīvužēļ, pamēģiniet. Jā. Jā, bet runājam par to joku gaumu, par to. Latvijā ir gaumīgi joki vispār. Mums ir gaumīgi joki. Ļoti maz, man liekas. Gaumīgi joki. Jā. Tās pašās ziņās, 1. aprīlī. Citu vakar bija čempionāts bērniem mazajiem 1. aprīlī par anekdošu stāstīšanu. Un viss populārākais joks gan latviešu, gan krievu sabiedrībā bija par to, kur sēž latviets, anglis un krievs lidmašīnā. Anglis izmet austiņus, krievs izmet austiņus, ai mums tāds daudz Krievijā. Anglis izmet televizoru, ai mums tāds daudz. Un latviets izmet krievu, ai mums tāds daudz. Un visi smējās. Krievu, latvieši arī smējās. Un tu pastāsti 8-gadīgs puika, tā kā principā vecās anekdotes, man liekas, ka reāli rulē. Satīra mums ir augstā līmenī tādiem, kā komentētājiem, liekas, politikas īpaši. Bet pēc tam, kā viņi viņu saprot, cik nav dzirdēts tiesas pēdējā laikā arī ar Rīgas domu saistīts par satīras izmantošanu.
Ko, tad, mums vajag vairāk šādas 1. aprīļa dienas, vai mums nevajag vairāk? Mēs runājam, ka tās 1. aprīļa dienas jau mums gandrīz katru dienu ir visur, kur pasaulē. Bet, teiksim, kā tādu dienu, kad cilvēki varētu izjaukot. Ok, mums ir 30. aprīlis vai 31. Arī, jā, 1. un pēdējais. Bet otro datumu kaut kā īstenībā nevarētu. Tur tā joka nav tik aktuāla kā 1. datumā. Nē, man liekas, 1. aprīļa pietiekoši. Tā domāju, pilnīgi pietiekoši, jā. Un patiesībā, jā, aizmirstās jau. Es ar šodien arī piefiksēju to, kā 1. Jā, vakar jā, bija 1. Vai arī piefiksēju to, ka principā, nu, ja nebūtu speciāli aizdomājies, tad principā varbūt tās arī nebūtu vispār aizdomājies par to, ka tā ir joku diena. Jā. Tā kā īstenībā ir forši, ka var par to parunāt. Vai ne? Un smieties jau patīk visiem. Jā, tad joki vienmēr tā labākā lieta, kā pasmieties. Ir jau vēl visādi citādi veidi, kā pakutināt un pasmieties. kā jūs esat vis tā izjokot vis trakāk? Tā, ka, nu tiešām, nu domāju, ka neizjokos, bet izjokoju. Un piečikarēju. Es labāk to nestāstīšu, nē. Nu, nē, izstāst. Nu, ko tur kautrēties? Nu, tev kā aktrisei tev vispār būtu jāsanāk. Tā, ka mēs visu vēderu turēdam. Tas ir skatuves, tas ir kaut kas cits. Ārpus skatuves, nē, es tik intīmas lietas, es nerunāju šeit. Nebūs. Nav ko gaidīt. Nebūs. Labi, nebūs. Ko darīt? Ati, kā tev ir? Tu esi ridīgi apčakarēts. Man patīk cilvēks īstenībā tā joko, nu, izāzēt. Es jau es atceros, ko teicu sākumā, es tā saprotu, ka tev var atrauties. Tad es to jums nemēģināšu. Bet jā, man patiesībā ļoti labi sanāk sastāstīt zils brīnums ar nopietnu sejas izteiksmi un cilvēki notic. Bet tā kā es pats būtu izjokots, es neatceros. Varbūt bija, bet es neatceru. Negribas atcerēties viņu? Nē, es atcerētos. Ja es atcerētos, es pastāstītu, bet tā es saku, to kā es... Nu, es negaidu 1. aprīlī, man patīk jokot ikdienā un bieži. Un es parasti jau tā ālējos arī. Uzskatuies ļoti bieži arī. Mēs kaut gados koncertos arī. Ja ir iespēja runāt, ne tikai dziedāt, tad noteikti arī tur to joku ir diezgan daudz. Tā kā... Jā. Nē, nu zini, ko es varu? Tev nav neviens apčakarējis. Nē, nu, es saku, man liekam, ir tā trauma no bērnības, jo man liekas, ka skolā visu čakarē visu laiku nonstupā ar pretīgiem jokiem, ar jēliem jokiem un tādu. Un man tā tiešām ir trauma, par ko es tagad arī runāju ar sabiedrību, nu, kad tā pāri darīšana emocionālā, kas notiek skolā, bieži vien tiek pasniegta kā joki, bet tā ir smieklīga tikai tā daļai, kura tā netiek darīta. Un tāpēc tā es tiešām tā arī jūtos. Un es daudz labprātāk tagad eju uz patiesību, atklātību, nevis uz jokošu, melošanu un visādām tādā. Es zinu, ka es tagad nosit to smieklīgo daļu, bet tas ir tas, par ko es ļoti aizdomājos. Jo es ļoti daudz čakarētu skolas laikā, pamatskolas laikā. Un tagad, kad satiek tos bērnus, kas man ir čakarējuši, tajā, ka viņi man atvainojas, nu, ka esot pieauguši, un bāc, nevajadzēja varbūt tā darīt. Saku, jā, varbūt nevajadzēja. Tas ir forši, kad saprotu šo. Jā, tas ir viss noteļ, un tāpēc arī, nē, nu, par to mēs arī varam ielikt parunāt, jā, kas ir tas, kas norūd, jo mums ir pilna pasaule ar slimiem cilvēkiem, kas netiek galā ar kompleksiem, un kāds mums viņus ir ielicis. Un bieži vien tas ir joku rezultātā, nobaidīšanas rezultātā un tādā. Kaut vai tīri fizioloģiski, kad cilvēks nesaprot, kāpēc viņam ir šitāds te, visā viņš aiziet pie psihologa un saprot, bāc, tas ir man 5 gadu vecumā nobaidīt, tur kaut kāds onkulis un viss. Kompleks, ko mēs esam iemantojuši, tie jau nāk no mūsu bērnības. Lielākā daļa. Jokoties ir jāprot arī īstenībā, man liekas. Runāju par to, ka nu, tu skatos joko, mums ir arī tagad jaunieši Rīgā, kas daudz ar satīru nodarbojas un visādu tiešām izklaidējis jokojot. Un tāpat kā visā pasaulē ir stand-up komedija. Mums ir arī stand-up komedija lietas, tur kits un vēl kaut kāds. Mm-hmm. Bet, kad tiešām paši čaļi iet un man piedāvāja arī uz skatos tā kā runāt jokoties. Man nav ko teikt, es pat nezinu, kā tev rodas te joku, ko tu skatūs, saki, un vai viņi nāk dabīgi, vai domā. Jābūt iemaņām, otrs, ka jābūt arī talentam iekšējiem kaut kādam, lai to darītu. Nu, jo tu vairāk dari, jo tev labāk sanāk. Nu, viss, bet tas ir jādara, un lai nonāktu līdz rezultātam, tas ir daudz jādara. Bet tas nav saistīts ļoti bieži tieši ārzemju stand-up komediju cilvēkos, ka viņi joko caur citu apvainošanu. Man liekas, tieši viņi vairāk iet ar sevi. Jā, ir jāsmējās. Jā, par sevi. Pirmām kārtām ir smieklīgāk, ja tu joko neesi par kādu citu, bet par sevi. Un, ja tu labāk pasmējies par sevi. Tas ir galvenais, kas ir jāiemācās. Pasmējies par sevi. Tas ir galvenais. Ka citi vēl smējās par tevi tajā brīdī. Nu, tā kā, teiksim, tagad mums ir izrādēs, jā, mums ir humors šovs. Un tu dari to, lai cilvēks smietos.
Un, ja tev vēl sanāk viņu sasmīdināt, jo tur jau viņi jau smējās par tevi, vai ne, par mani. Un, ja es vēl dabūnu no tās publikas tos smiekos, tad man ir vēl dubūt kaifs. Un es arī vēl plus smējos pati par sevi. Un es domāju, tas ir fantastiski. Mm. Sadzīt par publiku runājot, nu tiešām ir tā, katrā izrādē smējās vai izrādes, kur kā, mazāk smējās, kur vairāk smējās? Ziniet, tā kā mums tagad ar tām sīvietēm, to humoru šovu ir pa visu Latviju, katrā pilsētā ir sava publika, jā. Vienā mazāk, vienā ir, nu, tu nezini, kā būs. Tu nezini, jā. Ja tu pašā sākumā ir tā, ka tu izei un tu saproti, kad ir smaga publika, nu, kad būs auzas. Un viens moments, viss. Un atverās. Un atverās, un ir super. Kad būs auzāna zālē, jā. Tomēr katrā zālē. Katrā pilsētā ir publika. Jā. Nu, ko pa reģioniem? Kur ir tie naskākie uz smiešanos, ja mēs paņemam Kurzemi, Vidzemi, Latgali? Latgali. Latgali. Mums īstenībā jābūt. Pirmizrāde bija Balvos. Super publika. It kā Madona turpat netālu, bet tur jau bija bišķi tā. Madona vairāk uz ziemeļiem uz augšu nedaudz. Nē, Madona vienkārši ir ne Latgalē. Ne Latgalē, bet nu tajā, jā, vot teiksim, avot Ventspilī, tur bija vispār kulminācija. Nu? Smieka? Nu jā, nu bija beigās tā, kad mums bija divas izrādes dienā, bija divos un tad vakarā bija. Beigās mūs nelaida projām, visi zāli piecēlās kājās un turpināja smieties un uz bīs, jā. Forši. Nu, super, super. Sajūtas fantastiski noteikti. Super, vienkārši. Es jau pateiktu, neko par publiku, ka, nu tagad, kad tu skatuvis un tagad, kad tu vērtē to publiku, cik tu laba vai slikta publika. Publika nav ne laba, ne slikta publika ir tāda, kāda viņa ir. Un šajā gadījumā mēs nekad nevaram to publiku, nu, es saku, nu, tas vērtējums, nu, kāda publika? Nu, tāda publika. Un ja viņi ir ot, tāda, tad ot, šai publikai strādā ne šie joki, šai publikai strādā savādāki joki. Tas nozīmē, ka ne jau slikta publika, bet ir varbūt tās kāds uz skatuves, kas neprot izvēlēties pareizos jokus un neprot strādāt, tā kā tā publika visur ir laba. Tā kā es saku, tas Jā, bet teiksim, tie pašiem jokiem un visās pilsētās. Joki katrā pilsētā strādā citi. Jā, bet tu zini, tāpatās mēs vēl paskatāmies tomēr arī, ka uz ko vairāk reaģē, uz kuriem tiem jokiem, ja? Tomēr katrā pilsētā viņi reaģē uz tiem vieniem tiem pašiem jokiem, kas mums skatās. Nē, tas ir tas atkal. Bet tikai ir, kad bišku spēcīgāk un tā kā vairāk un tā kā mazāk, tas, ja? Bet tā principā, nu... Ir vēl vietas, piemēram, Latvijā runāja par to pašu publiku, kad bija, piemēram, situācija, ja, kad man liekas, es tajā brīdī dziedāju dziesmu, viss tā, tā kā meita tur vienai mammai seš, tad saka, un mamma tā rociņas tā viņai. Nav ko tīzlikt, ja? Tā kā, principā, viens uz otru skatās un skatās, kā tie uzvedās cilvēki. Vienkārši cilvēki ļoti dažādi, tā publika ir dažāda. Un tur vajag filtrēt vienkārši, kas ot šiem cilvēkiem ir vajadzīgs, un to arī piedāvā. Un viņi tāpatās būs laimīgi, un beigās, koncerta beigās viņi arī piecelsies kājās, ja viņiem patika, ja kurā vietā Latvijā tas viss var nostrādāt. Bet es saku, tas ir, tā ka tu ļoti daudz braukā pat tiem koncertiem. Jā, tu to saproti, ka, un jau zini, ka, piemēram, Rēzeknē ļoti sirsnīga tauta, ļoti viegli iet koncerti, ļoti viegli. Viņi tik ļoti labi uzņem nevis. Jā, nē, bet zini kā, es esmu pati bērnībā arī no Latgales, man pusi asiņu Latgaļu, bet man tā, nu, ir, nu, nē. Nu, tas sanāk, Latgale, nu kā tā ir? Nu, tagad... Nē, nu, puse, man ir puse asiņas, puse bērnība, Latgale puse tāpat. Bet tas ir interesanti, ka tu Balvus minēji, jo tieši Balvu rajons man ir arī. Un tur tie cilvēki, ka tu saki, tur neviena nekušina. O, tur točni, tur nav bērnības kājas, tur visi skliet, dara, smējas, ka ja viņi runā balīties. Viens otram pāri vienkārši runā un visi viens otru saprot. Bet tad, kad es pirmo reizi biju Valmierā, kā un mazmētiem, tur viss citādāk, tādi visi tādi zolīdi, tādi ļoti kārtīgi. Un, Cēs, Valmiera, tas krājas. Jo tas ir, īstenībā, tas ir tā kā augdzimuši. Šo latviešu galsu, jo tur runājot vispārreizāk un tā. Paldies par komplimentu. bet tā it kā ir. Arī no Vidzemes. No Vidzemnieks. Bet tos jau nevajag iedalīt, bet tu ļoti pareizi saka, ka no publika cēsim. Katrā vietā atšķirās, bet tas, ko pa tiem latgaļiem, ka viņi, nu dvēsa, nu viņi tev atdos visu, gan fiziski, gan rā. Uz man dzimto pilsētu Līvāni, tur viņi padomās, cik tev atdos. Jo es izdabūšu no viņiem ārā un atdo, lai atdod.
Jo es saku, tur ļoti, ļoti dalās tas viss. Nav, publika nav viennozīmīga. Un tos joks arī saku katrā vietā. Līvāni, Jēkabpils, bišķi tādi vēsāki. Kaut gan, ja iekustina pavēlkās, aizmirstās, ka viņiem arī kaimiņš blakām vai vēl kaut kas, viņi aizmirstās tajā brīdī. Mm. Bet tad tev ir jāpastrādā intensīvāk, lai cilvēks spēja tā kā tajā vietā, ka viņš ir tur nonāks koncerts vai tā ir kaut kādas izklājas programma, lai viņš aizmirstās. Un tad viņam ir viena alga, kas tur sēž ap, kaut kā uz viņu skatās. Viņš vienkārši ir iekšā tajā visā un viņš tāpat tās aiziet no tā koncerta laimīgs. Tur ir vienkārši, mums tie, kas ir skatoties, ir bišķiņu vairāk jāpastrādā. Rēzeknē atkal baigi nāk uzreiz atdevi atpakaļ un liekas, mm-hmm. tas koncepts. No pašu pirmām dziesmām jau liekas, ka viss forši jau ir kontakts un jau ir enerģijas apmaiņa un viss notiekās. Preiļos tieši tās patās arī. Bet ļoti svarīgi ir tas vecumu. Vecumu? Jā, ir, jā, jo, teiksim, ir 30 un, teiksim, 25, 40, no tāds kaut kur. Jeb arī jau uz tiem sirgam, 60 un tā. Jā. Īstenībā, pēc manas pieredzes ņemot, ka tieši tā vecākā publika ir aktīvāka. Nā, tik interesanti. Jā. Ar tiem pašiem kompleksiem, jo tu teici, ka kā viņi atbrīvojas. Tā ka cilvēks pats ir ar sevi mierā, viņam ir vienalga, ko padomās kaimiņš un vēl kāds. Un vecie, īstenībā, viņiem jau kāda starpība, ko tur tā brā. Ava 30 gados, ka es papēžiem atnākus, es taču neiešu. Bet ir tāda publikā, ka tie jaunākie, ja viņi no sākuma. Beigās jau viņi tā jau panesās, ja, ka viņš jau tur... Rokas pēc pa gaisu. Jā, tas ir. Bet tāpatās, es saku, tieši Latgale, man liekas, tā ir vislabākā publika. Piedod, ko jo? Tu saki mums Latgale. Atiņ. Komplimenti Latgale. Atiņ. Krāzi, man ir liels prieks, ka jūs esat pozitīvi noskaņoti, ka mums vajag 1. aprīli. Noskaidrojām arī, kur ir atsaucīgākā publika. Bet kāds teica, plēsībā publika ir tāda, kāda viņa ir, un viņa vienkārši jāmāk izmantot. Bet es arī jātiņu piekrītu. Jā, izklaidēt. Un jāmāk izklaidēt, tieši tā. Nu, ko parunājam nedaudz par mūsu prezidentu Andri Bērziņu. Nu, redz, tā ir sanācis, ka... Sveiks un vesels, cik man zināms. Un, redz, šeit ir gandrīz 400 kultūras darbinieku un citu nozaru speciālisti. Un cilvēki ir savākuši parakstus par to, ka Andrim Bērziņam vajadzētu atkāpties, izejot no tā, kāda bija viņa izteiciena sakarā ar to, ka Putins ir gaidīts Latvijā. Un es domāju arī par iepriekšējiem kaut kādiem izteicieniem, ko viņš teica un kā rīkojies publiski. Jo viņš tomēr reprezentē mūsu valsti, kā nekā. Un tad man jautājums jums tāds, kā jums šķiet, vai ir jāizrāda šādā veidā tāda nostāja, vācot kaut kādas parakstus par to, ka lai mums prezidents atkāpjās. Jo savā ziņā mēs jau esam pastarpināti paši viņu arī ievēlējuši. Mēs ievēlējām Saimu, kas ievēlēja viņu. Un tā Saima tika atlaista, kas viņu ievēlēja. Nē, tik pirms tam Saima atlaista. Zatlers atlaidza Saimu. Kaut kā tur labi, mums tagad ir jāpārbaud dati Wikipēdijā. Jā, labi, bet vispār vai tāda parakstu vākšana par prezidentu, ka viņam būtu jāatkāpjas, ir vērā ņemuma, to vajadzētu vispār darīt? Kaut kā tā, jā. Es ļoti cerēju, ka par šo nevajadzētu runāt. Tas ir smags īstenībā temats, jo vispār par tādām lietām tā izteikti tā skaļa savas domas. Labi, mēs neesam Krievijā, bet... Nu, nu turbūt noteikti žreiz citroties kreklis un saula taisnstura formā. Bet, kādā ziņā, kā jums šķiet, vai prezidenta nostāja ir tāda, kāda viņai būtu jābūt? Teiksim, ja mēs paskatāmies mūsu kaimiņiem uz Igaunijas prezidentu Zilvesu, kāda ir viņa nostāja šajā gadījumā par Ukrainas situāciju, par citiem notikumiem Eiropā, tā pati Grybauskaite Lietuvā, kas mums arī blakus ir. Viņiem var redzēt vairāk to mugurkaulu. Nu, tā, no mediju paskatoties. Mēs līdz galam arī mēs nezinām to viņa nostāju, tāpēc, ka tas pats, es izlasīju atkal rakstu par to, kā viņš ir izteicies, tas mūsu prezidents par to Putina vizīti Latvijā, ka tur gluži nebija tādiem vārdiem. Tur, ja tas bija, ka viņā sielis, tas laikam bija viņa teksts, ka viņš tur, man liekas, atbildēja, ka dzīve rādīs kaut kas tamlīdzīgs tur bija. Es nezinu, varbūt tās es šobrīd kļūdos, bet vai tikai mums patīk iztulkot kaut kādas lietas. Nu, no konteksta kaut ko izraut no konteksta ārā. Izraut ārā un iztulkotu pa savam, vai tikai nav tā. Es tā baigi neņemos. Jā, mums varbūt tās, mūsu prezidents, viņš ir tāda tipa cilvēks, viņš varbūt tās nav ļoti tāda skaļa personība, viņš vairāk varbūt tās domā nekā runā, to es nezinu. Nu, mm-hmm. Tas kādam jābūt ideālam prezidentam, nu,
Tādu būtu nosaukt. Krievijai reku prezidents ir, man liekas, ideāls priekš Krievijas, jā. Aizgāja, paņēma sev pussalu vai mierīgi, nu, izskatās, ka arī paliks nesodīts par to. Droši vien. Nu, Klau, jautājums, jūs lepoties ar mūsu prezidentu, kas mums ir šobrīd? Jā vai nē? Man ir ko teikt vēl iepriekšējā jautājuma kontekstā, bet man... Par to, ka viens ir, kā cilvēks domā īstenībā, un ko viņš pats saka sev, un viens ir, kā viņu parāda publiski, un kā parāda viņu mediju. Un tāpēc arī šīs redzījums saucās preses klubs. Mm-hmm. Tāpēc, ka mēs runājam par to, kā mums pasniedz to informāciju. Mēs nezinām, kas tur ir iekšā, ko tas cilvēks īstenībā domā. Viņš ir ielikts, viņu kāds ir ievēlējis, tur aizmugura ir. Un tas varbūt man ir nācis no tā, ka es tagad skatos tiešām interesējot par visu pasaules politiķu iekšējām lietām. Bet tas ir skaidrs, ka tie, kas ārā ir vizuālie, tas pats Ušikovs Putins vai Bērziņš, tie tikai ārējie. Un mēs nezinām, kas ir apakšā. Mēs nezinām, kurš kurā mirklī liek viņam vai piedraudot vai vēl kaut kā teikt tās lietas, ko viņš saka. Un tas ir tas, kā es jūtos, jo es zinu pati arī no savas pieredzes. Tas, ko es kādreiz pasaku, nav tas, ko kāds kādreiz uzraksta par mani, kā es esmu teikusi. Nu, interpretē. Tieši tā. Jā. Tas pirmkārt interpretē un otrkārt izmanto savām vajadzībām. Un tāpēc teikt, ko kā Bērziņš domā runā, ja es viņu neesmu satikusi, es neatļaujos runāt. Protams, ir stāsts par to, kā tas izskatās visas tā kā Latvijas, Eiropas, Baltijas tā kā kontekstā. Uzrunas, tu esi dzirdējusi viņam. Jā, es esmu dzirdējusi. Viņa, protams, ka vaira man patika, jo viņa ir vienkārši matriarhāta, es esmu matriarhāta aizstāv vēl un tā tālāk. Jā. Bet mēs nezinām, kāpēc viņš tur ir, kurš viņu tur ir ielicis un ar kādu mērķi. Varbūt viņš ir, lai ar mērķi mūs iemidzināt vai novērt uzmanību, kā Putins sāk ar gejiem, novērt uzmanību no Krīmas ar gejiem, ar Sočiem, vēl kaut ko, un mēs nekad nezinām, kā ar mums manipulē. Skatītāji, palieciet kopā ar mums, mēs turpināsim šo tēmu pēc reklāmas pauzes, kā runāsim par citām tēmām.